Re, viss ēters ir te! Viss sākās pirms 55 gadiem, kad režisors Arnolds Būrovs iekustināja pirmās lelles un uzfilmēja uz filmlentes. Vairāku paaudžu latviešu bērni izauguši ar latviešu kino varoņiem, kuri gudri, ar humoru neuzbāzīgi mācīja lielas dzīves gudrības. Par jaunā gadsimta leļu kino zīmolu ir kļuvusi avārijas brigāde, kura dodas pasaulē un veikli risina jebkuru problēmu. Protams, ar režisoru Jāņa Cimermaņa un Māra Putniņa gadiem izkopto asprātību. Vēl joprojām nav zudus interesi par to visu. Un vēl mums vēl ir skatītāji. Un vēl tie, kas patiešām par mums tā dzīvi interesējas. Viss mans darbs ir vienīgi našķēšanās. Man patīk šī nemitīgā radīšana visādu brīnumu. Un ja viņi izdodas to tīri tā nekas, tad tā ir laime. Abi vadošie studijas AB meisteri, Putniņš, cienīgi saukts par Putnu, un Cimermanis, tika pie rožu klēpjiem par godu savām apaļajām jubilejām, kas iekrita pandēmijas aizliegumos. Jubilejas pasākumā muzicēja vīru grupa Vilki, bet galvenais tika rādīti filmu materiāli no visjaunākajām filmām. Tas liekas kaužām normāli, ja tu esi uzaudzis kinostudijā. Un viss tur ar lēlēm draudzenes vecāki Kirmuši, kas arī ar lēlēm spēlējās. Nu, tas, ka tēts ar lēlēm, tas ir pilnīgi normāli. Neikdienišs skatījums. Un varbūt, ja cilvēkiem dažreiz neļauj tā izlikties, lēlēm ļauj mazliet vairāk. Man pašai patīk ļoti māks, un tam man viņas liekas ļoti interesants, un man patīk viss tas stils, kā viņas veido. Es pati esmu uzaugusi ar pirmajām leļu filmām, un tā, man liekas, ir mums ļoti, ļoti vērtīga daļa no mums. Leļu kino arī digitālajā laikmatā ir absolūts roku darbs. Lielāki un mazāki kino maketi uz lielā studijas AB galda vienmēr un joprojām piepildīti ar lēlītēm, kuras prasās uz ekrāna. Leļu kino ir radījis arī savu vizuālo valodu, un ne tikai. Tā ir saprotama bez tulka. Sveiciens dzimšanas dienā no balsaktiera Edgara Lipora. Kurš kāč, tu pa tā stāri izsīdā tikādo šo! Klasiski veidots leļu kino ir Latvijas atpazīstamības zīme pasaules kinofestivālos. Daira Aboliņa, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.